Re, viss ēters ir te! Visā pasaulē gadu 29. Oktobrī atzīmē insulta dienu, lai sabiedrības uzmanību vērstu uz saslimšanas riskiem, iespēju tos laikus atklāt un novērst. Un arī šī gada kampaņas sauklis akcentē vērības nozīmi. Minūtes var izglābt dzīvības. Lai plašāk skaidrotu šo saukli un nozīmīgākos soļus insulta profilaksē, esam uz sarunu aicinājuši Stradiņas slimnīcas neiroloģijas klīnikas vadītāju profesoru Eviju Miglāni un insulta vienības neirologu Kristapu Jurjānu. Labrīt! Labrīt! Katru gadu mēs runājam šajā laikā, bet šobrīd pasaules insultu diena kalendāram to piesaista un liek to atgādināt arī par Latvijas situāciju, vai pie mums kas uz pozitīvo pusi ir mainījies, nu kaut vai gada nogrieznis, vēgāko paskatāmies. Jā, ir mainījies, nu pēdējo gadu tendence ir tāda, ka tomēr ar insultu slimo nedaudz mazāk, un tas insultu gadījumu skaits Latvijā ar katru gadu nedaudz krīt. Protams, joprojām tā saslimstība ir diezgan augsta, un ja mēs skatāmies gada griezumā, tad pagājušajā gadā bija stacionēti apmēram 6000 pacienti ar dažādiem insultu veidiem pa visu Latviju dažādās slimnīcās. Bet tas ir daudz mazāk nekā, pieņemsim, pirms 5-6 gadiem. Mēs jau pieminējām šo te laika faktoru un nozīmīgumu proti par to, ka minūtes un pat sekundes var izglābt dzīvību, apzinoties to, ko mēs varam mainīt, ko tas dod kaut kādus, nezinu, papildu rīkus, šīs papildu zināšanas, kā tas var tiešām palīdzēt tīri praktiskā situācijā? Jebkurā praktiskajā situācijā, īpaši, kad ir runa par insultu, tad tam laikam ir kritiska nozīme, jo ar katru minūtu mēs zaudējam aizvien vairāk nervu šūnu, un līdz ar to šī cilvēka iespēja varbūt runāt, staigāt, ja ir atkarīga no tā, cik ātri mēs paspējam sniegt palīdzību, un ja tas cilvēks nenokļūst slimnīcā laikus, tad mums nemaz varbūt nav iespējas viņam dot šo te iespēju atveseļoties. Nu, bet savukārt, lai sniegtu palīdzību laikus, nu, vairs nav laika domāt tagad, kas tas varētu būt, iet internetā pārbaudīt, kādas ir tās pazīmes. Tur jābūt ir tādam no jau tak pamatīgam iedrillētam gandrīz tam treniņa līmenī, tai insulta pazīmju atpazīšanas schēmai. Jā, droši vien tas jautājums ir, kā tad atpazīt, nu, teiksim, ģimenes locekļiem, varbūt arī nejauši uz ielas, tas var gadīties, kas ir tās pazīmes, kas mums varētu pateikt priekšā, ka šī ir situācija, kad vilcināties nedrīkst vispār. Jā, nu mēs jau arī tiešām, jūs teicāt, iedrillēts, un tas arī ir iedrillēts mediķiem, jo mēs jau arī paši regulāri trenējamies, mums ir insulta mācības, mēs arī braucam uz reģionālām slimnīcām apmācīt kolēģis tur. Tam tiešām ir jābūt ļoti jau rutīnai, kā atpazīt tos simptomus, lai varētu maksimāli ātri iedot to trombu šķidinošo medikamentu. Tad mums svarīgi ne tikai mediķiem, bet ikvienam, ja teiksim, pirmā palīdzības roka ir tuviniekiem, piemēram, ģimenei vai vai. Protams, tas ir svarīgi ne tikai mediķiem, jo mēs jau varam ārstēt, tad ja cilvēks laicīgi nonāk līdz slimnīcai. Ja viņš paliek mājās un neatpazīst tos simptomus tādā gadījumā, protams, ka mēs neko nevaram darīt. Nu, tā tad par insulta simptomiem. Tad tie simptomi visbiežāk ir vienpusēja paralīze, vienpusējas jušanas zudums, valodas traucējumi, grūtības runāt un grūtības saprast teikto. Un retāk tad ir tādas pazīmes kā dubultošanās, ļoti stipras reibonis, slikta dūša, vemšana. Nu, samaņas zudums gan nav raksturīgs insultam. Kristap, tas noteikti nesāks pēkšņi. Ir kaut kāds ceļš, kas līdz tam aizved. Vai tomēr insults ir pēkšņa lieta? Kā jūs to varētu? Nē, insults sāks pēkšņi. Tas ir viens no kritiskiem insulta simptomiem, ka simptomi attīstās pēkšņi un principā bez kaut kāda iepriekšēja brīdinājuma. Līdz ar to tad tieši tāpēc ir ļoti svarīgi tos pirmos simptomus arī pazīt un laicīgi tad izsaukt neatliekamo palīdzību. Jo, ja kaut kādi šie simptomi attīstās vairāku nedēļu vai mēnešu laikā, tad drīzāk ir jādomā par kaut kādu iekaisumu slimību vai smadzeņu audzēju vai kaut kādu tādu patoloģiju. Bet kas ir tie riski, nu, kas veicina insulta gadījumu rašanos? Varbūt kas ir tas dzīvesveids, ar kuru mēs maksimāli varam novērst to, ka mūs šī slimības kars? Nu, par laimi lielāko daļu insultu ir iespējams novērst, un insults kā tāds ir īstenībā kaut kādu slimību sekas, kas nav ārstēts un, vai arī diagnosticēts iepriekš. Tad, sekot līdz savai veselībai, īpaši sirds veselībai, asins spiedienam, cukura līmenim, fiziskai aktivitātei un tā tālāk, tas viss šo te pasākumu veikšanu samazinās insultu risku katram pacientam, jo insultu risks īstenībā mums ir jebkuram. Jūs pieminējāt, tad asins spiediens, cukura līmenis, tas ir tas, kas ir arī uz citām asinsvadu un sirds slimībām attiecināms, vai kaut kas īpaši insulta gadījumiem specifisks, kam pievērst uzmanību, teiksim, šiem risku faktoriem?
Nu, ja mēs runājam par asinsvadu riska faktoriem, tad sirds un asinsvadu slimību riska faktori ir vienādi gan smadzeņu asinsvadu slimībām, gan arī sirds asinsvadu un jebkuru citu asinsvadu cilvēku ķermenī slimībām. Tā kā tie, ko Kristaps minēja, plus vēl var minēt sirds aritmiju, ļoti nozīmīgs faktors, plus vēl var minēt paaugstināts holesterīna līmenis asinīs. Un noteikti mazkustīgs dzīvesveids. Tas ir tāds risks, nu, ar ko jebkurš cilvēks var cīnīties, ja viņam ir vēl. Strādāt dienu dienā. Jā. Bet droši vien te arī tie stāsti, es zinu, no vecāku gadagājumu cilvēkiem ir dzirdēts, nu, tur ārsts izrakstīja pie jām sirds zāles, nu, bet es šodien jūtos labi, es šodien viņas nedzeršu. Nu, kaut vai man viņas jādzer katru dienu, tad faktiski arī visas šīs situācijas savā ziņā palielina insulta risku, jā? Nu, protams, jo, ja zāles ir nozīmēts, ja cilvēkam ir augsts asinsspiediens, tad viņam tāds augsts asinsspiediens arī būs visu turpmāko mūžu, ja viņš nelieto zāles. Un tāpēc tās zāles ir jālieto regulāri, ja arī tas asinsspiediens pasvārstās un šķiet citreiz, ka ir varbūt pa zēmu, vai arī, ka ir normāls, un ko tad es dzeršu zāles, man viss kārtībā. Tad tā nevajag domāt, tad domāju, tās tie medikamenti jālieto ļoti, ļoti regulāri. Nu, zāļu izrakstīšana, tas noteikti situācijā, kad ir indikācijas, kam tas ir nepieciešams, bet kā jūs uzsvērtu, iezīmētu ārstu lomu, es domāju, vairāk primārajā medicīnas aprūpē, visticamāk pacientu, ja tā var teikt, pieskatīšanā šajā jautājumā, vai tas tomēr ir cilvēku pašu dzīvesveida atbildības, apziņas jautājums, vai nu, tomēr būtu svarīgi arī kaut kādas regulāras pārbaudes visiem tiem, kam it kā viss ir kārtībā veikt? Nu, ja mēs runājam par pārbaudēm, tad ja cilvēkam ir pēc 40 gadiem, nu, tomēr būtu arī pašam kādreiz mājās jāpamēra asins spiediens un apzināti pašam jāgriežas pie ģimenes ārsta, lai noskaidrotu tos insulta risks, jo ģimenes ārsti jau zina, kas ir tie vaskulārie jeb asinsvadu riska faktori. Un tādā veidā tos arī var kontrolēt. Tā kā tādas, nu, teiksim, skrīninga programmas, kas ģimenes ārsts mērķtiecīgi aicinās uz vizīti, insulta riska izvērtēšanai, tā mums pašlaik nav. Tā kā tas ir tomēr uz cilvēka paša tādas, nu, iniciatīvas. Kristap, kā jūs teiktu, cilvēku attieksme pret veselīgo dzīvesveidu un bailes no saslimšanas ir balansā? Jo, cik es tur skatos, tās bailes diezgan lielas, bet vai tas tā darīšana iepretim ir adekvāta? Nu, kas attiecās tieši uz insultu jautājumu, tad insults ir slimība, par ko cilvēki īstenībā no kuras īpaši nebaidās. Un tas viņi domā, ka tas ir kaut kas tāds, kas viņus nekad neskars. Un līdz ar to viņi varbūt tā vieglaprātīgi izturās pret šiem te riskiem. Un diemžēl šie ir arī tie cilvēki, kas ar insultu saslimst. Tā kā es ieteiktu tomēr pret savu veselību izturēties kritiski. Un nejusties varbūt veselākam, kā jūs esat patiesībā. Jā, interesanti, es gan lasīju, ka Viedrības par sirdi aptauja, liecinot, ka uz jautājumu, no kuras slimības jums ir vairāk baila, vairāk kā 52% aptaujāto tieši min insultu, infarktu tikai 12, teiksim, salīdzinājumā. Bet, nu, viss ir relatīvi mērāms attiecināms arī uz konkrētu izlasi. Tā kā, nu, kaut kāds drusku, nu, acīm redzot, nu, bīgums ir pret šādu simptomu. Jā, un droši vien, nu, jebkurā gadījumā tieši tāpēc, un arī, lai skaidrotu vairāk, šodien visi interesanti ir aicināti uz Palstradiņu Klīnisko universitātes slimnīcu, kur būs īpašs pasākums, šai dienai veltīts pasākums. Ko tad tur varēs redzēt, dzirdēt, pārbaudīt? Nu, tātad, jā, mēs atzīmējam insulta dienu Stradiņu slimnīcā, un mums būs pasākums priekš iedzīvotājiem, kur mēs mērīsim dažādas risku, noteiksim riskus, un sirds un asinsvadu slimību un rēķināsim insulta risku procentos. Katrs, kurš griezīsies, varēs saņemt slēdzienu, cik procenti viņam ir iespēja saslimt ar insultu tuvāko 10 vai 20 gadu laikā, ņemot vērā šos viņa riska faktorus. To var arī uzzinot procentu. Nu, piemēram, 35% kāds uzzina. Ko darīt? Tas ir traki? 35% 5 gadu laikā ir ļoti traki. Tā kā, nu, cilvēkam, piemēram, mūsu vecumā insulta riskam 5 gadu laikā vajadzētu būt kaut kur ap procentu, varbūt mazāk. Tā kā, ja jums ir 35% risks, tad jums ir steidzam jāvēršās pie savu ģimenes ārstu vai varbūt vai kardiologu, pie kā jūs novērojaties, un šis risks ievērojam jāsamazina. Bet mēs katrā ziņā katram pacientam, kad noteiksim šo insultu risku, sniegsim arī rekomendācijas, kā viņš šo risku varēs samazināt. Un mums ir sagatavot informatīvie materiāli par to, kā rīkoties ar dažādu veidu slimībām un kā tas ietekmē insultu risku, un to mēs arī tad izdalīsim šiem te interesentiem. Protams, svarīgi saņemt abstraktu ciparu, procentālo estimāciju, ar to droši vien liela daļa nezināt, ko iesākt, ja nebūtu.